Sveiki. Esimerkiksi, kun se gribee paljon. Kau. Zinkä, mä niin nuoba nuo ja nuo. Streamuošanu. Fuck my wife. Bet. Es tagad streamuošu tavu šito akontu. Ja kāds anglis ir? I am going to stream with this account. Kruču. Jā. Ja tagad jau uzstreamoju fucking vienu. Un tāds fucking iepostoju, kad šis būs mans otrais kanāls tagad. Te būs, es nevajag tik daudz vidīgs kā tur, bet nu es te streamošu. Tā kā, lūdzu, spiežat subscribe, vai es varētu zināt, kad jūs tiešām zināt, kad jūs iegājat šitam kanālam. Links būs aprakstā, ja kas. Okay. Bye, my, bye, fucking bye, my friends.